Re, viss ēters ir te! Kopš mūsu ēras pirmajiem gadsimtiem Dobeles pilskalnā pastāvējusi nocietināta zemgaļu koka pils. Kad 14. Gadsimta sākumā Dobeles teritorija nonāca Livonijas ordeņa rīcībā, nodedzinātā zemgaļu pils vietā tika uzsākta mūra pils celtniecība. Tomēr daudzie kari 17. Un 18. Gadsimtā pils mūrus pārvērta drupās. Arhitekts Pēters Blūms pie Dobeles Livonijas pils ordeņa kompleksa saglabāšanas un attīstības vīzijas uzsāka jau pirms 20 gadiem. Pils apmeklētājiem durvis vēra pagājušā gada vasaras izskaņā, un tagad iespējams arī apskatīties jauno pils ekspozīciju. Tagad pilī noslēgušies vēsturiskās ekspozīcijas iekārtošanas darbi un daudzu gadu garumā arheoloģiskajos izrakumos atrastie priekšmeti beidzot pieejami apskatei. 16. Gadsimtā šeit sāk saimniekot hercogiene Elizabete Magdalēna, kura pilī veica ārkārtīgi nopietnus pārbūves darbus. Tātad šo telpu viņa pārveido par baznīcu, un gandrīz katrā pils telpā, mēs diemžēl nezinām, cik tās ir bijušas kopā, katrā pils telpā ir bijusi vismaz viena podiņu krāsns. Un šeit vitrīnās ir arī apskatāmi tādi greznākie un krāšņākie podiņu krāšņu fragmenti. Radošajā telpā ar interaktīvo elementu palīdzību iespējams iepazīties ar hercogienes pils dārzā audzēto ārstniecības augu kolekciju un senās farmācijas noslēpumiem. Pils pagraba izstāžu zālē aplūkojami dažādas seno zemgaļu sadzīves priekšmeti, kā arī eksponāti, kas atspoguļo Livonijas periodu Dobeles pilī. Interesantākais eksponāts šajā zālē, manuprāt, ir šis ten mazais stikla gabaliņš, kas savu laiku ir kalpojis kā lauska no vitrāžas. Tā ir bijusi daļa no vitrāžas, kas ir rotājušas Dobeles pils logus. Izstaigājot senās pils mūrus, var ieklausīties arī teikās par Dobeles pils rašanos. Kā jau visām pilīm, tā arī šī apkārt rakti grāvji. Grāvju zemes zemnieki ar cepurēm nesuši pilskalnā. Un tā to padarīšu stipra augstā. Kā arī baudīt Dobeles ainavu no pils jumta terases. Līga Gaigala un Rolands Veikša, Latvijas televīzija.